Kad acis nebeidz krāsu brīnīties, kad zeme smaržo pēc aparta lauka un novāktas ražas, kad zem kājām čap sakritušas lapas un kad silti paliek, ja aizdedz sveci vai uzvelc raibos dūraiņus, tad zini, drīz sarkanbalts sarkanais plīvos, latvieši pulcēsies, Latvijai dzimšanas diena. Mēs esam katrs sava ceļa gājēji, bet lai kur mūs katru dzīves ceļa aizveduši, mūs vieno, kas īpašs un tāds, kā nevienam citam nav. Latvija, pilna smaržu, garšu, atmiņu un sajūtu, katram cita un tomēr visiem viena, neatkārtojama, svēta. Nāc man līdz, nāc uz vasaru, uz ziedošu pļavu, pīpenes, gundagas, āboliņš, kāds dadzis, lepnās smilgas un galvu reibinošais vīgriezis. Mēs esam manas bērnības pļavās, Latgalē, Aglonā, pie Pakalnes ezera. Ir jūlijs, liepu un siena mēnesis. Vēl rīta rasā pļauts siens, nu saulē tas žūst, tur žūst tās lepnās smilgas un reibinošie vīgrieži. Sajuti? Siena smarža. Tā ir mana Latvijas smarža. Ielpo to dziļi, dziļi. Bet tagad šeit, tālu prom no Pakalnes pļavām, dzeru liepu ziedu tēju un lūkojos uz šo gleznu. Un te nu man ir atkal mana Pakalnes ezera pļava un pļautais siens. Mana Latvijas smarža. Ir vasara. Līgo vakars, 80. gadu vidus. Pīrāgi kopā ar mammu izcepti vecāmāmas sieru sasējas un kalds laukā pie ugunskura saklāts. Lēnām mēs drīkstam Jāņus svinēt. Es esmu uzvilkusi māsas austos tautas tērpu bruņšus un saposusies svētkiem. Tētuks mierīgi sēž pie ugunskura, uzvaktē uguni un ir attaisījis tērvetes alu. Ielējis glāzē un sauc mani pie sevis. Es kā parasti drīkstu ielīst tētim klēpī un nodzert no alus glāzes putiņas. To es drīkstu, vairāk nē, bet putiņas tik ļoti, ļoti labi garšo. Un ir tik labi sēdēt tētim klēpī, skatīties ugunskurā un likt pie lūpām čaukstošo alus glāzi. Vēl jau vairāk, ka tikai uz Jāņiem ir iespējams mums parastajiem cilvēkiem tērvetes alu iegādāties. Ar tētuku mēs braucam uz tērvetes alus brūzi, stāvam rindā un ir iespējams tad nopirkt kasti alus. Uz Līgo tas ir iespējams, tā tas ir atļauts. Kaut kur tālumā skan Līgo dziesmas, ugunskurs sprakšķi, mēs gaidām ciemiņus no Rīgas. Un es sēžu tētim klēpī, skatos ugunskurā, un ir tik labi būt mājās. Saulē ir sasilusi zeme, un koku lapas zem kājām čaukst. Mana Latvija smaržo pēc siltas rudens dienas, pēc zemē sakritušiem āboliem, pēc mārciņrozēm, pēc mitrām rudens lapām, pēc kastaņiem, kas ielikti jakas kabatā, ik pa laikam tiek sildīti plaukstā. Man Latvija asociējas ar ziemu, ar baltu ziemu, ar tādu, kad viss ir sniegā klāts, ar baltiem ceļiem un takām, ar baltiem un klusiem laukiem un mežiem. Man patīk tā skaņa, kad brienot sniegs čirkst zem kājām. Un tas prieks, ko rada pikošanās, braukšanā ar ragaviņām, sniega vīra celšana un sniega eņģeļu taisīšana. Wenn ich an Lettland denke, sehe ich die vielen Verwandten und Bekannten, mit denen man wunderbare Zeit verbracht hat. Lettland schmeckt für mich nach verschiedenen Süßigkeiten, Torten und Kuchen, die heute einfach nicht mehr so schmecken wie damals. Lettland riecht für mich nach dem großen Markt in Riga, aber auch nach den Kiefernwäldern vor dem Strand. Das Rauschen des Meeres, bevor man das Meer überhaupt sieht, und die Durchsagen in der Rigaer Straßenbahn ist das, was ich höre, wenn ich an Lettland denke. Kad domājam par Latviju,
tad tā ir bērnība. Ar patstāvīgu jūras šalkoņu aiz istabas loga, ar priežu smaržu un kuģiem, kuri ved pasaulē krāsainos sapņus. Ejam pa skujām piebilšot taku uz jūru un dziedam manu dziesmu. Tāls ir zvaigznes ceļš, uz kurieni tev mani vēst, pat taciņu mazu gargauju, vai pasaulē loku mēst. Un ja pasaulē, tad jūra mums iemāca, kā ceļu atpakaļ rast, pēc kompasa, kartes vai zvaigznēm, bet vislabāk ar sirdi prast. Un mūsu sirds ir ceļā. Latvija, atmiņas no Latvijas un asociācijas. Tās mums visiem veidojas bērnībā. Vienam tās ir peldes vasarās karstās, citam traukšanās ar ragaviņām ziemās augstās. Varbūt kādam pavasars, kas ar paliem saistās, bet man tas ir rudens, kas košās krāsās laistās. Maziņam esot pie mammas un tēta rokām bieži staigājos pa Basteņkalna Rīgas centrā. Rudenim atnākot krāsas, smaržas un sajūtas, ko dzeltenajās un sārtajās lapās spēlējoties tvēra, ir visdziļāk iespiedušās atmiņā. Kur skrēja vējš, kas lapas prom nesa, kur suda saule, kas siltuma dvesa, rīts iestājas vēlu un saule ir augsta, dienas skrien ātri kā no kalna augsta. Laiks mainās ātri, vasara ar Dievu teica, pavardā uguns kvēlo un rudens mūs sveic. Lai arī drēgns un lietains, tomēr tik košs viņš nāk, ar raibiem lapas vārkiem savu vējaino deju sāk. Rudens lapas no kokiem krītot griežas, un to turpinām darīt arī mēs ar sieviņu. Vai tas ir vējš, kas lapas dzenā, vai mēs paši, kas deju virpulī griežamies? Šīs nesarojamās saites un atmiņas vēd mani turp, atpakaļ uz Latviju. Daudz laimes dzimšanas dienā Latvija. Gluži kā senā mīļā pasaku grāmatā, man atliek tikai aizvērt acis un esmu tur, aiz treidaviņiem kalniem, tālā zemē, manā mīļajā Latvijā. Un no visām mazajām vai lielajām un krāšņajām lietām vismīļākā man vienmēr bijusi Latvijas pelēkā. Jā, pelēkā. Tad atceros vēsos pelēcīgi dūmakainos rītus, kad pirms došanās uz skolu pa logu vēroju neskaitāmos tumšpelēkos Čiekurkalnu jumtus, vai dzestros rītausmas karstās vasarās pie Salaces krastiem, kur pelēcīgi vēsi miglas vāli ceļas pār upi un stiepjas pār kalnam caur smaržojošu spļavu uz kalnā esošo pelēko pirtiņu, vai pelēcīgas krēslas stundas Cernikavas piejūras priedēs, kur zilpelēkos ķērpju klajumos mirdz zilmelnas mellenes un vakar vēsās pelēkās smiltis ved līdz pēdējiem saules stariem, kas pazūdēs pelēkām mākoņu izvagotām debesīm. Te varu pieskarties vecmāmiņas dāvātam pelēkam linu galdautam, te varu paklupt aiz uzartā laukā sidra pelēcīgi apsarmojušiem melnzemes kukurņiem, vai noglaust vecās mātes sirmo galvu. Te ir visas tās mīļās, pelēkiem, Latvijas pelēkiem pavadieniem caurautās atmiņas. Un par spīti tālam ceļam un par spīti visam citam, šīs mīļās atmiņas uz mūžiem ieslēgtas, lai degtu manā sirdī. Daudz laimes, mana mīļā, pelēcīgi skaistā Latvija. Mums Latvija ir deja, teju solis, tautas tērps, skatuve, tautas dziesma, ritms, elpa, roku rokā, plecu pie pleca, cieši, vēl ciešāk, vienā ritmā, vienā elpā, vienā sirdspukstā, tajā daloties starp mums ar jums, lai kur mēs būtu, liels vai mazs, saknes mums vienas, tās neatdot, tikai saknes neatdot.